Meža parka kalns Jēkabpilī ir iedzīvotāju iecienīta atpūtas vieta visos gadalaikos. Vissezonas kamaršjūkšanas trasa tiek izmantota arī vasarā, bet ziemā iedzīvotāji izmanto iespēju slēpot un braukt no kalna ar ragaviņām. Gadu gaitā mākslīgais kalns ticis paaugstināts, bet šogad turpinās aktīvā atpūtas kalna paaugstināšana. Šim mērķim tiek izmantota pilsētas būvdarbu objektos iegūtā grunts. Joprojām šeit tiek pievesta augsne, ja, no remonta darbiem, kas notiek pilsētā, ja, un strādā regulāri pateicoties pašvaldībai. Tātad buldozers, kas šo līdzina pēc plāna, ja kalnu. Un var ievērot to, ka augšdaļa kalnam ir platāka palikusi, tad lielāka, ja, ir plāns viņu paaugstināt vēl. Ja. Nu, cik tas būs atkarīgs, cik augsts, ja, viņš atkarīgs no grunts daudzuma. Ja. Jo, ja teiksim, gribas krietni augstāku, tad to grunti vajag ļoti daudz, ja, un tas būs ļoti ilgi. Viens no būvdarbu objektiem, no kurienes tiek vesta grunts, ir Nereta iela pie pilsētas robežas. Tur pašlaik notiek vecā gaisa tilta demontāža. Jau informējām, ka pagaidām satiksme tiek organizēta pa jaunizbūvēto apvedceļu. Gan šeit, gan citos pilsētas būvobjektos iegūtā grunts tiek nogādāta meža parkā, lai to izmantotu otrreizēji. Aktīvās atpūtas kalna paaugstināšana iecerēta tieši slēpotājiem, jo ziemeļu nogāzē iecerēts izveidot slēpošanas trasi. Pacēlāji mums ir iegādāti, atliek tikai kalnu nobeigt, izveidot šo ūdens trasi ar sūknēta un divus lielgabalus, un tad viss varētu notikt. Un perspektīvā, kad tas varētu būt, kad cilvēki var cerēt? Viss atkarīgs no naudas. Jā, es tā domāju, jo tie ieguldījumi šajā, teiksim, sūknētavā trasē un lielgabalos viņi nav maziņi. Jā. Tā kā viss atkarīgs ir no naudiņas, ko varēs dabūt, vai tā ir Eiropas nauda, vai pašvaldība, teiksim, kaut ko lēnāk pa gadiem nopirks, uzstādīs. Pašlaik meža parka kalna augstums ziemeļa nogāzē ir 17,5 metri. Nu, vismaz kādi 2 metri gribētos, 2,5, varbūt pat 3 viņu pacelt, jā, un tas tomēr ir tāds starta lielāks ātrums. Protams, kad ir mazākās nogāzes mazākiem bērniem, bet arī gribas tādu lielāku, jā, jo kalns, par kalnu tādu viņu neuzsauksi manā skatījumā no augstuma ziņas, jā, no tās liels paugurs, jā, bet nu, tāpat tas ir prieks būtu, teiksim, viņu kārtīgi te pabeigt un piedāvāt iedzīvotājiem šos priekus, jā. Jāpiebilst, ka šovasar iegūtā grunts tiks izmantota ne tikai meža parka kalna paaugstināšanai, bet arī veloceliņa izveidei apkārt Radža ūdenskrātuvei. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.